Saeima sākusi darbu pie 2023. Gada budžeta izvērtēšanas. Svarīgākā valsts finanšu dokumenta izveide iekavējās saistībā ar jaunās valdības ieilgušo tapšanu pērnā gada nogalē. Šodien budžets un to pavadošo likumu grozījumi nodot izskatīšanai parlamenta komisijās. Plašāk stāsta Krišs Kairis. Pagājušajā nedēļā valsts budžeta likumprojektus tradicionālajā ādas portfelī Saeimā nogādāja finanšu ministrs Arvils Ašarādens. Tas iezīmējis jaunu posmu, kurā savu darbu valsts budžeta izstrādē paveikusi valdība un no savas korekcijas varētu ieviest arī Saeima. Lai gan sagaidāms, ka tās nebūs lielas. Saeimas vienīgā iespēja izteikt budžetā savu neapmierinātību ir atgriezt budžetu atpakaļ, bet tas nozīmē, ka valdība krīt. Protams, ja mēs saskatīsim šeit priekšlikumus, kas būtu ņemami vērā, mēs šo diskutēsim ar valdību, un tad, vienojoties ar valdību, tikai mēs varam kaut ko mainīt, tas ir tikai normāli. Plašu debašu par valsts budžeta nodošanu skatīšanai komisijās šodien nebija. Karstākās diskusijas vēl tikai visticamāk gaidāmas. No tribīnes šodien runāja vien pāris deputāti, tostarp vairāk opozīcijas pārstāvi, kas pauda savu neapmierinātību ar valdības sagatavoto budžetu. Šajā budžetā vispār nav ieplānotas nekādas reformas. Tas ir pirmais pārmetums. Tātad bāze ir palikusi tieši tāda pati. Mēs joprojām esam daudz nekonkurētspējīgāki nekā Igaunija, piemēram. Mēs Saeimā esam ieraudzījuši ļoti vāji sagatavot budžetu, tie tikai 13 likuma projekti, un principā manā ieskatā tas piedāvājums ir 20. Gada budžeta turpinājums 23. Gadā. Valdošā koalīcija šā gada budžetam iezīmējusi vienu galveno līniju – ekonomikas transformāciju. Deputāta Reira vārdiem tas nozīmē veidot sistēmu, kur Latvijas uzņēmumiem ir konkurētspēja. Valdības ieskatā, lai to sasniegtu ar atbalsta pasākumiem, uzņēmējiem vien nepietiek. Nepieciešama vesela un izglītota sabiedrība. Tāpat vajadzīga arī spēcīga iekšējā un ārējā drošība, kas ir vienas no galvenajām šajā budžetā iezīmētajām prioritātēm. Ja mēs neiegūdam drošībā vai kaut kādā veidā atstājam to nolārtā, tad vispārējais, visi ieguldījumi jebkur citur, ja, tautsaimniecībā, izglītībā un jebkur citur, ja, viņš jau var vienā minūtē, viņi var norakstīties, ja, ir notiek tad Krievijas agresija. Šodien pie Saeimas notika arī iepriekš nesaskaņots protests pret budžetu. Kāda laikā naudu plēš! Skaļākais no protestētājiem arī aizturēts, un valsts policija pret viņu sākusi divus administratīvā pārkāpuma procesus. Krišs Kairis, Mārs Jurgensons, Latvijas televīzija.